Tas, tas jautājums, ka to, ka tie budžets tika pieņemts nu, tādā ārkārtīgā saskaņotā laikā cilvēkiem, nu, loģiski tik ilgi, kad strādāt un domāt, nu, iedzināties, ir pagrīt. Ja neiet runa par mehānisku balsojumu, tad cik lieta? Vai jūs, prāt, neredzat citu iespēju, kā nu, šo te tradīciju izmainīt vienā naktī? Jo no iekšēnē neredz to laikam negrasās darīt. Es ne, mēs redzam, man jau grūti spriest, ja. Es, jā, mēs nekad neesam strādājuši nevienā naktī, tas nav vajadzīgs izņemot, tad es strādāju divas diennaktis, divas naktis pēc kārtas neguļot, tāds ir bijis gadījums, divas naktis neguļot, tad tas ir trīs dienas un divas naktis bez gulēšanas, pilnīgi, tā tas ir bijis, tas bija tad, kad mums zemes tas smēlējs pārrāva abus dīķeris, ūdens dīķeris, kas apgādāja Ventspils kreiso krastu ar dzeramu ūdeni, un viss kreisais krasts palika bez ūdens. Un jūs saprotat, nu, tā ir liela problēma, un mums šajās divās naktīs un trijās dienās izdevās to problēmu atrisināt. Uzbūvēt dīķeri, ko parasti būvē kādu pusotru gadu. Ja to mēs izdarījām divās ar pusdiennaktīs. Vairāk es neesu. Ā, un tad vēl, ka bija orkāns, atceraties, 2005. Gadā, tad arī to naksniņu neiznāca gulēt. Nu, tas ir kaut kas ārkārtējs. Ja. Bet budžeta pieņemšana, tas nekas nav ārkārtējs, tas viss ir plānojuma lieta, un es personīgi uzskatu, ka tas nav pareizs. Nu, var strādāt varbūt kādas stundas ilgāk, teiksim, līdz 8. Vakarā, 9. Vakarā varbūt. Bet strādāt tur visu nakti, es to īsti nesaprotu. Iespējams, ka ir kaut kādas šaubas, vai netiks kaut kāda nonotiks kāds viedokļu maiņas attiecībā uz budžetu. Nu, bet tā jau mēs redzam, jā, tie seši vienotības deputāti, pa divi, četri deputāti Nacionālās apvienības neatbalsta budžeta saskaņotas priekšlikumus. Tā kā vai tas ir dienā, vai tas naktī, viņi jau tojos jautājumos savādāk nebalsos. Nu, es tā nedarītu, bet, nu, es paldies Dievam, neesmu deputāts, man nevajag tur tai zālē atrasties. Varbūt viņi domā, ka tādējā vēlētāji viņi vēlētāji pretēs, nu, tā kā pozitīvāk to darbu, to kvalitāti, bet tieši pretēs, pēc cilvēki saka, nu, ka panāk tiešām strādāt, tā nav produktīva. Nē, tāpēc, nē, tas nav, un tur tas nav saistīts ar skatu, kā vērtēs vēlētāji, nē, kā man skaidroja. Tas ir saistīts ar to, kad uzskata, kad, nu, iet līdz galam un pieņem to budžetu, lai pēkšņi nenotiek kaut kādas nesaprotamas pārmaiņas un to budžetu izgāž. Tā ir vēlme pieņemt budžetu, vot pieņemt un viss, un uzskatsi, kad, ja pārtraukums nav, tad šances pieņemt budžeti lielāks, nekā, ja uztais atļaujam pagulēt, un kad ka riskas, ka cilvēks izgulēsies, ka viņš var arī savādāk nebalsot. Nu. Nu, bet tās ir sajūtas tur zālē, jūs saprotat, tās mums jau, kas tajā laikā guļ, mums ir citas sajūtas, labākā gadījumā kādi sapņi vēlams romantiski.